Situācija ir stabila un ceļotāju plūsma salīdzinoši maza. Darbs rit mierīgi, uzsver valsts robežsardzē. Aktīvāka rosība gan norit robežas pretējā pusē. Uzreiz aiz robežkontroles punkta Grebņeva izvietoti vismaz divi mobilie tā dēvēto Krievijas prezidenta vēlēšanu iecirkņi. Krievijas puse nebija informējusi oficiāli neko tādu, bet mums veicot robežkirstotāju aptauju, jā, noskaidrots, ka divi pārvietojami vēlēšanas punkti izvietoti pretējā pusē u Blinka respektīvi. Bet, nu, kā robežkirstotājs tas tie nav populāri un neredzē, lai kaut kas, kāda rosība vai aktīva kustība, faktiski autobus ir, bet, nu, nekas nenotika. Citi aculiecinieki gan tikai aizkadrā Latgales reģionālajai televīzijai pauž, ka iespējams pie šiem autobusiem tapušas viltus ziņas imitējot aktīvāku darbību manītes amatpersonas uzvalkos. Savukārt Latvijas teritorijā sastaptajām trīs Krievijas pilsonēm intervijas jautājumi nepatīk un viņas meklē iemeslu sarunu izbeigt. Vai balsojāt šodien? Protams, ka jā. Par ko? Par mūsu prezidentu, nevis jūsu. Protams, ka neviens neteiks par ko, jo īpaši tāpēc, ka vēlēšanas vēl nav beigušās. Mēs gribam iet uz priekšu, aiz mums ir vēl cilvēki, lai mūs pirmās izlaiž. Mums vienkārši nav ko jums pateikt. Vēl citi robežas šķērsotāji uzsver, ka par politiku neinteresējas. Viņuprāt, par to, vai vēlēšanas rit taisnīgi, atbildīga tikai pati Krievija, nevis tās kaimiņi. Nē, es neesmu Krievijas pilsonis. Ziniet, man par politiku ir dziļi violets. Lielākoties vienalga – vēlēšanas. Tās taču nav manas vēlēšanas. Krievi, lai paši tiek galā, viņiem ir tiesības vēlēt. Nu tad, lai arī balso. Ko ievēlēs, to arī ievēlēs. Šajā nedēļas nogalē uz Krievijas pusi Grebņevā un Terehovā izceļoja aptuveni 170 Krievijas pilsoņi. Tas ir par 6 mazāk nekā pagājušajās brīvdienās, bet Latvijā ieceļoja teju 220, kas ir par 45 vairāk nekā iepriekš. Valsts robežsardzē novērots, ka pārsvarā šajās brīvdienās robežu vienā vai otrā virzienā šķērso tie, kuriem ir dubultpilsonība. Iemesli ir sadzīviski, braucieni plānoti laikus. Nebija konstatēts neviens Krievijas pilsoņis, kurš izteiktu vai deklarētu savu vēlēšanas, kā taisas iet balsot, respektīvi arī neviens Krievijas pilsoņis nebija konstatēts, kurš uz izlaicīgu laiku aizgāja uz Krievijas pusi un atgriežas. Latgales pašvaldības informē, ka saziņa ar Krievijas vēstniecību nav notikusi. Iedzīvotāji interesi neizrāda, arī katras pašvaldības policija strādā ierastajā režīmā. Par to, ka iespējami brauks autobusi, kur teoretiski varētu Krievijas pilsoņi balsot un piedalīties vēlēšanās, es esmu dzirdējis, bet ne grafikus, ne kaut kādu kustības režīmu es nezinu. Tā dēvētās prezidenta vēlēšanas Krievijā notiks arī rīt. Latvijas teritorijā vēlēt gan vairs nevarēs, taču valsts policija un valsts robežsardze turpinās uzraudzīt sabiedrisko kārtību pastiprinātā režīmā. Ausma Sprukte-Kozule, Vitālijs Dudarenoks, Latgales reģionālā televīzija.